esi pārāk konservatīvs. Kāpēc uz savā jubilejā nevarētu vienreiz pamēģināt kaut ko citu? Nu vienalga ko? Priekš kam? Mans rasols visiem garšo, bet tās inovācijas tavā jubilejā iepriekšējā palika visas uz galda. Bet smūtīs, tas ir moderni, tā ir pasaules elpa. Un to ar saviem zobiem nemaz citu neko nevari sakost. Tu liec mierā man uz zobus! Ej, rasolu! Mierīgi, kaimiņi! Man tā rādās, ka šitā diskusija bez vadītāja jums labi nebeigsies. Par kvalitatīvu diskusiju RTV, tava tuvākā televīzija. Tik kvalitatīvi es sen nebiju parunājis.